Latvijas Nacionālais simfoniskais orķestris ir daudzu jauno mūziķu sapņu darba vieta. Uz e-pastu un WhatsApp tālruni neklusē Latvijas televīzija saņēmusi divu dažādu sieviešu ziņojumus par notikušo orķestrī un konkrēti viena darbinieka uzvedību un rīcību. Abas sievietes Latvijas televīzijai ir zināmas, bet sižetā viņu anonimitāte tiks saglabāta. Mans stāsts ir par Edgaru Saksonu. Man ir jāizsakās tā, lai mani neatpazītu, jo citādi mani visticamāk iznīcinās un sabojās manu darba vidi iespējas. Saksons ir orķestra inspektors gadiem. Tā ir iespēja iekļūt darba tirgū. Šo tirgu pārstāv vīrietis, kurš ir tava tēva vecumā un māk būt draudzīgs. Un ja neesi draudzīga, tad draudīgs un iznīcinošs. Akadēmijā būt jaunai skaistai sievietei ir sots, jo jāizdomā veids, kā izdzīvot. Ar šodienas acīm skatoties, es savai meitai tur neļautu mācīties. Konkrētais orķestra darbinieks, par ko esam saņēmuši vairākas anonīmas sūdzības, ir arī mācību spēks šeit, Jāzepa Vītola Latvijas mūzikas akadēmijā, kurā par mācību spēku iespējamu uzmākšanos studentēm policija sākusi kriminālu procesu. Un ir būtiski atgādināt, ka mūzikas nozarē akadēmiskā un profesionālā vide ir cieši saistītas. Tur strādā bieži vien vieni un tie paši cilvēki. Pēdējā laika ziņas mani ir mudinājušas pateikt nepateikto, lai gan tas ir 10 gadus vecs stāsts, un ar šādu anonīmu vēstuli vērsties pie orķestra vadības. Man toreiz bija attiecīgi 18 vai 20 gadu. Edgars Saksons sakotnēji šķita laipna persona, izkārtoja man iespēju vingrināties orķestra telpās, taču drīz vien saņēma mulsinošu aicinājumu aprunāties divatā. Atceros, ka izgājām Lielās ģildes vestibilā, kur bijām tikai divatā, un viņš man apsēdās daudz tuvāk, nekā koleģiālās attiecībās būtu pieņemts. Kam sekoja komplimenti par izskatu, tādas frāzes kā tu labi izskaties, nu nemulsti, aiziesim pēc tam uz kafiju. Es jutos ļoti nērti, biju vēl ļoti jauna un nezināju, kā reaģēt, jo tie taču bija mani pirmie potenciālie soļi Latvijas profesionālajā mūzikas vidē. Tālāk sieviete raksta, ka toreiz, kā daudzi citi, izlikās, ka viss ir labi. Uzmanības apliecinājumi un draudzīgi pakalpojumi turpina notikt līdz brīdim, kad pirms kāda mēģinājuma ģildēs Saksons uz mani neadekvāti augstā balss tonī sakliedza, pēc tam, kad bija uzzinājis, ka mācības esmu izlēmusi turpināt citā augstskolā. Izskanēja apvainojumi un tādas frāzes kā tu vairs te vietu neredzēsi, kā arī šajā gadījumā pēc koncerta es līgumu neseņēmu nemaz. Rādām šīs sūdzības fragmentu orķestra vadībai, kas apstiprina. Viena vēstule ir saņemta, anonīma. Lai tā ir tā pati vienkārši, vai pilnīgi cita, kas it kā esot nosūtīti. Nu, varbūt tas saturs ir līdzīgs. Es tagad neņemos pilnīgi precīzi teikt, jo tur bija par vairākām tēmām šajā vēstulē. Varat teikt, ka tas ir Saksona kungs? Nē, es nevaru teikt, protams, es nevaru. Cilvēks, kura vārds minēts sūdzībā, esot izsaukts uz pārrunām. Būtībā nekādu tādu konkrētu reakciju tur nebija, no tie ir tik seni notikumi un vai to var identificēt, kas ir bijusi jaunā sieviete, kas ir rakstījusi, man nav zināms. Eksperti gan norāda, ka nav nekas neparasts, ka cietušie sāk runāt vien pēc 10 gadiem. Turklāt tagad to darīt mudina visas puses. Tikmēr orķestra inspektors pēc mēģinājuma pārtraukuma līdz pēdējam mirklim izvairījās ieņemt savu vietu uz skatuves, cenšoties izvairīties no sarunas. Labdien, Saksona kungs, Vita Ansra no Latvijas televīzijas Panorāmas. Mēs gribējām, jā, bet es jums gribēju jautāt par šo, mums ir informācija, kā par seksuālo uzmākšanos arī par jums ir ziņots šeit. Neko nezinu, nekā. Vai nav bijis tā, ka ar jums ir runājusi valdes locekli par šo? Nekādu komentāru. Vēlāk Saksons telefons sarunā stāsta, ka viņam ir bijusi saruna ar valdes locekli, nekādus paskaidrojumus nesot rakstījis un savu ietekmi vai nepareizu rīcību viņš noliedz. Orķestra vadībai nesot pamata domāt, ka šāda uzvedība būtu raksturīga arī šodien, kad orķestrī ienākusi cita paudze. Sūdzība gan bijusi impulss ķerties klāt jauna dokumenta izstrādē, kurā atrunāšot, kas ir pieņemama vai nepieņemama uzvedība. Un šo dokumentu plānots pievienot pie darba līgumiem. Ir runāts, protams, jā, mums ir tagad ētikas kodeks, droši vien jāsaucās, jā. Vai jūs pati, ja būtu kaut kas tāds noticis, jūs tos droši šeit ziņot kādam? Es domāju, ka jā. Tagad nevaru tā iedomāties pēkšņi uzreiz pateikt, bet jā,
Es ceru, jā. Vai jūs, piemēram, ja būtu kaut kas tāds, jūs tos droši ziņot? Jā, es jūs tos droši ziņot. Kam jūs ziņot? Policijai, priekšniecībai. Bet līdz šim... Droši, kad man ir kam ziņot. Vai inspektora asociētā profesora vārds figurē arī Jāzepa Vītola Latvijas Mūzikas akadēmijas anonīmajās sūdzībās un iesniegumos, to rektors nevarot apstiprināt. Vita Anstrate, Agars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.